Re, viss ēters ir te! Ir pārtraukta tirdzniecība elektroenerģijas jomā ar Krieviju. Tā šodien raidījumā Rīta panorāma sacīja ministru prezidents Krišāns Kariņš. Elektrība jau sen tiekot lielākoties pirkta no Eiropas partneriem un iepirktie apjomi no Krievijas bijuši mazi. Tomēr Baltijas valstīm ir vienots elektrotīkls ar Krieviju un atslēgšanās no tā pagaidām nav iespējama. Mums jau paliek tā saucamās tehniskās plūsmas, jo mūsu elektrotīkla sinkronizācija notiek kopā Krieviju, Baltijas valstīm un Baltkrieviju. Ir projekts un ir procesa darbi notiek, ka mēs līdz 25. Gadam varētu pilnībā atslēgties no šīs Krievijas sinkronizācijas. Atlikušais posms ir Polijas, Lietuvas zemūdens starpsevienojums. Pirmais sauszemes ir izbūvēts, pēdējais posms tiek izbūvēts. Premjera vērtējumā Krievija elektrotīkla darbību nepārtrauks, jo tad būtu sarežģījumi elektrības nodrošināšanai Kaļiņingradā. Taču pat, ja tā arī notiek, bez elektrības Latvija nepaliktu un elektrības ražošanai īstermiņā tiktu izmantota gāze.